Co Simek? Cik gadu, Andriem? 71 tev ir. 72? Decembrī 72. O! Viņam ir plāns iemācīties braukt ar snowboardu. Vai tu jau iemācies, Andrē? Snowboard? Pagaļ, kas tas snowboard? Tu man divus gadus atpakaļ, tā kalnu slēpošana. Jā, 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 tas pats, tas pats. Es domāju, kur tik novēc šojas stils? Viena vēl bija. Darbi neko nesenedzēs. Pārbūti. Man bijis tā, ka es trenim beidzās, no ko esmu smākt. Vīdžu, vīdžu. A tu saki, ka būs vajadzīgs? Ja būtu, beidzās ar to, ko jau jāatcīt. Šaujam 3D līdz pirmajam trāpījumam, lai citas jocīgi nebūtu, šīs būs pirmās sacensības, kad 3D būs marķēts distance. Lielie pieaugušie šaujam vainu dzeltans miets, vainu dzeltans zils miets. Juniors šauj tikai no zilās, no zilā dzeltanā stabiņa. Skatoties, ja atnāk komanda, nu ilgāk par 3 minūtēm nevajadzētu, jo mēs esam ļoti daudz un jātiek ir līdz tumsai galā. Rielze, Jānis Rožis, Oskars Kors, Jānis Kroģis, Kasmas Lutens, Kasmas Kors. Vajag saprast, pēc cik ilgu laiku sākam. Kādam ir pulkstens? Bet es esmu, ka tas ir vienīgā. Malkinam. Jārdi. Šausim pa vienu. Un mainamies. Nu, rotācijas. Jā. To secību. Pretēji nevar, tad tu vari zem bultām paiet. Kurš pirmais metam kauliņu? Jā, bet cilvēks. Tā, kurā ir Edgara būta? Šitā. Šitā ir, jā? Jā, 16. Jā. Didzim viss atrada. Didzim viss ir, ja? Jā. Atgabījām!
būtu viņš sakals. Tad viņi ieliek iekšā, tu cieši tā. Tieši. Un cilvēkam ir tikai centrālā rede, jā? Tik tūri nevar sapakusēt. Un tad, kas atstāvot, kur sapakusējās, skatījās, tad būs uz galvas. Savā starpā vienojās. Nu, re! Ir! Nu, re, jo! Kur patās reik? Augstu! Ir! Nav! Kaķis ir! Jā! Ir. Bet šeit es taisu neatzīmēju, jā, bet es sev neatzīmēju pie astotā, ka man divas būtu kautos. Tā jau ir jādarīt. Tā, Viļus. 16. 16, jā. Otrā būtina. Noteikti esam cits. Labāk, ka daudz vien, kas prots nezinu. Ir. Kā? Šāds tāpēc. Ir. Kāja var būt? Var būt. Yes! Vekam, mums viņš vienā vietā iet, ne? Viņš te labi izgaismots, tu redzētu. Super! Tu zini, kāpēc man tur ir kādus? Jā, trišā. Nē, praktiski. Neviena arī trešā būšana bija. Vai tiec nedomāju? Punktiet! Neuz punktu! Priekam! Karls Bensons teica 4-8-8. Es tev arī pa simtu noņēmu mazē. Ja.
tur atšķirti, jā, likt? Te viens kaut kurš, pa vidu vērti. Aizšā, 3-4 kārtu garām. Čuru lāci laik būs garām. Vien dūtni nāk, vien jūs. Bulks visas? Gribētu izsaukt divas meitenes, kuras piedalījās pasaules čempionātā Ungārijā šogad. Tā ir Rebeka Šelkina un Ella Elizabete Zerbi. Viņas atpelnīja šitā medaļa, bet es neatceros, kura bija kura. Man ir šitā. Višķīt es palīdzēju, Skubenič Jānis, kuru izsauc lūdzu šajā nākt. Kur ir Skubenič? Thank you.
Kristap, slavas! Malā! Pirmā vieta! Karls Bensons!